Re, viss ēters ir te! Joprojām daļa pacientu, kuri nonāk slimnīcā Covid nodaļās, tiek ievesti novēloti. Stradiņā slimnīcas ārstu pieredze liecina, ka pārsvarā tie ir gados veci cilvēki. Lai palīdzētu saprast, kādas zāles lietot un kurā brīdī jāzvan neatliekamajai palīdzībai, mediķi ir sagatavojuši vienkāršus ieteikumus tiem, kuri Covid ārstē mājās. Kādi tie ir, to stāstāja Kīnce. Paaugstināta ķermeņa temperatūra ir normāla aizsargreakcija. Ja tā pārsniedz 38 grādus, to mazina lietojot paracetamolu, nevairāk kā 6 tabletes dienā. Klepus ir aizsargrefleks, kas palīdz attīrīties elpceļiem. Mokoša klepus gadījumā iesaka kodeīnu saturošus medikamentus. Šādus vienkāršus padomus 4 stradiņu ārsti apkopojuši vienā materiālā. Mērķis – palīdzēt tiem, kas vīrusu ārstē mājās ģimenes ārstu uzraudzībā. Viņiem ir svarīgi saprast, kam pievērst uzmanību un ko tieši darīt mājās, lai varbūt nenonākt līdz slimnīcai, vai arī lai saprast, kurā brīdī tieši vērsties pēc medicīniskās palīdzības. Daudz tiek runāts par temperatūras mērīšanu un skābekļa saturāciju, bet tikpat būtiski ir uzņemt šķidrumu un sekot sirdsdarbībai. Ja krītās asinsspiediens īpaši samazinās salīdzinoši ātri vai arī ir ļoti ātra sirdsdarbība, kas var būt virs 90 vai 100 reizēm, tad arī jāvēršas pēc palīdzības. Ļoti svarīga ir šķidruma uzņemšana, kas it kā liekas tāda elementāra lieta, bet šeit pacienti ir pastiprināti svīšana, paaugstinātas temperatūras dēļ. Diezgan bieži, es pat teiktu, trešdaļai vai pat pusai attīstās slikta duša vemšana. Pat labam Covid nodaļas nav tik noslogotas kā pirms mēneša, tāpēc noteikti palīdzēt iespējams lielākam pacientu skaitam. Pateikt, cik daudz cilvēku slimnīcā vērš novēlot, ārsti nevar, bet tie ir tieši seniori, kuri baidoties zvanīt 113. Tie ir gados vecāki cilvēki, kuri ilgstošāk ir bijuši mājās un kuri ir atvesti vai vēršies pēc palīdzības novēlēt. Gados jaunāki cilvēki vēršās pēc palīdzības diezgan laicīgi un diezgan ātri. Tas skaits ir bišķiņ samazinājies, bet visticamāk tas ir uz to ierobežojumu fona, kas bija pirms tam. Līdz ar to svētkus tomēr es gaidu mazliet ar šaubām, ar bažām, jo, kā mēs paši redzam, tas viss mainās īstenībā pa dienām, pa stundām. Ziemas periods vienmēr ir satraucošs un tieši pirms gada es sāku strādāt pirmo reizi Covid nodaļā. Tāpēc arī tās sajūtas pirms gada bija diezgan tādas smagas sagaidot svētku, kas šoreiz tāds pozitīvāk daudz skatos uz svētkiem, bet tāpat tās ar piesardzību. Ārstu izstrādātie ieteikumi, kā ārstēt Covid mājas apstākļos, nosūtīt arī ģimenes ārstu praksēm un atrodami Stradiņa slimnīcas sociālo tīklu kontos. Aiki Incigors Tūns, Latvijas televīzija.